Ministru kabineta ēkā, kur ikdienā norit asas ministru debates un saspringta cīņa par dažādu lēmumu pieņemšanu, šodien valdīja pavisam citāda gaisotne ar ziediem aplausiem un labiem vārdiem. Tur šodien tika suminēti jaunieši starptautisko mācību olimpiāžu laureāti. Turpina kolēģis Ģirds Zvirbulis. Vairāk nekā 50 Latvijas gaišāko jauno prātu aizvadītā gada laikā ar labiem rezultātiem spodrinājuši mūsu valsts tēlu dažādās starptautiskās mācību olimpiādēs. Šodien vairums no šiem jauniešiem un viņu pedagogi ministru kabinetā tikās ar ministru prezidentu Krišjāni Kariņu. Mēs bieži kā politiķi koncentrējamies uz tām daļām, kuras nedarbojas tik labi. Mēs reizēm aizmirstam, ka mums daudz kas izcil. Labi darbojos, un jūs visi esat tam piemērs. Ministru kabineta apbalvojumu no premjera rokām saņēma vairāk nekā 40 vispār izglītojošo skolu audzēkņi, kas labos rezultātus saņēmuši lielākoties eksakto priekšmetu fizikas, ķīmijas, bioloģijas, matemātikas un geogrāfijas olimpiādēs. Diplomus saņēma arī tehnikumu audzēkņi, kas savas prasmes parādījuši pasaules prasmju olimpiādē World Skills. Piemēram, Rinalds Vanters ieguvis sudraba medaļu smago tehnoloģiju prasmju konkursā. Nu jau viņš absolvējis Vidzemes tehnoloģiju un dizaina tehnikumu un sācis strādāt savā specialitātē par spēkretu mehāniķi. Pasaules konkurss, kurā piedalās profesionāļi, kas parāda savas prasmes savā nozarē. Attiecīgi manējā ir smagā tehnika, dažāda tehnika, dažādi defekti un attiecīgi tavas darbības, lai atrisinātu šos defektus. Pagājušajā gadā es piedalījos starptautiskajā geogrāfijas olimpiādē un tur ieguvu bronzas godalgu. Grūtākais varbūt bija tas, ka pandēmijas apstākļos olimpiāda arī norisinājās attālināti, nevis Parīzē, kā tas bija plānots. Tas varbūt izpalika. Labi sasniegumi geogrāfijas jomā Latvijai jau ir tradicionāli. Tas lielā mērā saistīts ar spēcīgām interešu izglītības tradīcijām, kas jauniešu zinātkāri uztur formā arī ārpus skolas. Piemēram, Egila Birznieka jauno geogrāfu skola. Viss sākas no četrgadnieku jautājumiem, kāpēc debesis ir zilas, ja? Un līdz pat medaļām pasaules olimpiādē. Galvenais to interesi nepazaudēt kādā. Bez šaubām, jā. Ar jauno geogrāfu skolu mēs mēģinām to noturēt. Reizē ar atzinību un diplomu olimpiāžu laureāti un viņu pedagogi saņēma arī naudas prēmiju. Atkarībā no sasniegumiem tās ir robežās no dažiem simtiem līdz 1,5 tūkstotiem eiro. Ģirds Zvirbulis, Mārts Jurgensons, Latvijas televīzija.